Mēs turpinām runāt par laulību un to, kā tikt pāri krīzēm, kā palikt kopā un kā kopā būt stipriem laulībā. Ko ātri pieteicies bērniņš izmaina laulāto attiecībās? Un vai viena laulātā aicinājumu un profesionālo spēju realizēšanu var nostādīt augstāk par otra? Un kā pasargāt savu laulību no potenciāla sāncoļa? Anda un Raimonds Mežiņi no Saldus šodien kopā ar mums. Nu ko, sveiki, Anda un Raimonds. Anda un Raimonds Mežiņi no Saldus šodien mūsu sarunbiedri. Un mēs nesvaipsim, ka jūs esat mums labi draugi. Jūs Jā, mēs jūs labi zinām. Mēs jūs pazīstam arī. Daudz gadus. Un šo gadu laikā mēs esam piedzīvojuši, ka jūs esat arī piemērs tam, ka ir vērts risināt arī pat nērtos jautājumus savā laulībā. Un tieši tāpēc mēs jūs esam aicinājuši uz sarunu. Un Anda un Raimonds ir bijuši klātesoši arī mūsu kādās saspringtās dzīves epizodēs. Un šodien mēs esam pateicīgi, ka jūs esat šeit un ka jūs esat gatavi runāt, gatavi stāstīt. Es ar Andu, nedaudz tā atklājot tādu mūsu vēsturi, mēs sākām kopā studijas Latvijas universitātē, toreiz studējām, un es biju toreiz klāt jūsu stāsta sākumā. Un es atceros, ka mēs toreiz, tie bija kāds tāds pirmais, otrais kurss, un Anda man izstāstīja, ka viņa ir iepazinusies ar puisi, ar Raimondu, un protams, fantastisks sākums, un mēs visi tam līdzi dzīvojām, un jūs aprecējāties, un jums ļoti, ļoti ātri arī pieteicās pirmais bērniņš. Un toreiz, kamēr mēs domājam, kā piebeigt sesijas vai kā eksāmens labi nokārtot, Andiņa sagaidīja pasaulē, jūs sagaidījāt savu pirmdzimto pasaulē, un tādēļ arī tā ļoti dabīgi, bet mūsu tāds pirmais jautājums jums ir, Kā jums, kā jaunolātajiem, lūdzu padalieties toreiz bērniņa ienākšana ļoti ātri, ienākšana jūsu tādā jaunolāto ikdienā. Vai tas toreiz kaut kādu tādu toni iedeva, noteica? Tātad tas apmēram bija pirms 20 gadiem, 2003. Gads, kad mēs iepazināmies, tad gadu mēs draudzējāmies un tad aprecējāmies un jau pēc mēneša, jā, mums jau pieteicās mūsu puika Olivers. Un man liekas, ka tas bija kaut kas, ko nu, tev nesagatavo nekur. Nu, tur nekur universitātes kursā tas nebija, un tu nevari nekur iegūt. Nu, ko tagad, kā tagad tas būs? Tu esi aprecējies? Ko tu studēji? Piedod. Žurnālistiku. Jā, tā ir komunikācija. Jā, un arī tu nesagatavo. Jā, it kā bija ļoti labi komunikācijas lekcijas, ne? Bet nesagatavoju tam, ko tas mainīs komunikācijā ar vīru, ko tas mainīs vispār manā dzīvē, ka tu vienkārši tulīt. Pat ne tajā laikā, kad tu gaidi, tad jau vēl tā, tu jau esi vēl divi tā, vai ne? Bet, kad piedzimst, tad jā, tad viss tad ir kaut kāds savādāks tas posms, un tu tam neesi sagatavojies galīgi. Jo... Varbūt jūs bijāt sapņojuši kopā ceļot daudz? Varbūt likās, ka mums ir kaut kāds, nu kaut kā būs, kad tur tā lēnām viss attīstās, vai kaut kā tu varēsi tam sagatavoties un saprast, kā tas ir būt laulībā, divatā, izbaudīt viens otru. Un pavadīt daudz laika kopā un tā mīļa, bet tad ir mazais un tad viss ir, nu, viss ir savādāk. Tu vienkārši mācies no jauna. Es atceros. Nu, viens tāds moments, kad tu saproti, ka kaut kas ir mainījies. Mēs guļam gultā un mazais mums blakām, jo tāpēc, ka nu, tas vieglāk ir. Un vienā mirklī pa naktu dzird bums! Un abiem šoks, kas tur noticis, un mums bija tāds radiators, un starp radiatoru un, teiksim, tālāko sienu tur bija tāds prauga tāda. Neliela, viņš bija tur aizskats garā. Mēs jau pavostoties secinām. Wow. Nav tas bērns. Un man liekas, ka man kā vīrietim tas ieslēdzās. Tev ir jādomā par vēl vienu cilvēku vairāk. Tu tikko esi ar vienu jau iepazinies, bet tev ir vēl viens cilvēks, par ko jādomā, ka tu nevari vienkārši tā patās. Vienkārši gulēt un pienāks rīts. Un jābūt bišķi tā, na čeku. Jo, jā, varbūt tas, mums ir 8 gadu vecuma atšķirība, un man tad bija 20, un Raimondam 28. Un tad ir nu, tā, ka tu arī esi tāds tā kā, Viss jau ir labi, tu esi sagaidījis to savu cilvēku, tu esi izlūdzis Dievam, jo mēs arī tiešām tā kā lūdzām divus, cik mēnešus laikam, devām laiku saprast, vai, tas, vai mums Jūs ir dziļāk. Jūs kā cicīgi cilvēku gaidījāt arī kaut kā apstiprinājumu. Jā, nu, vai tas ir tas cilvēks, ko Dievs ir iedevis,
sāc tev ir simpātijas un attiecības, tu esi tā kā jau tur lido taureņi, vēderā, galvā, visur, un tu gribi būt ar viņu tikai kopā, un tad vai tas ir, nu, vai tas tiešām ir tādījos, kā tu gribi, vai ne? Un tad... Jo man liekas, ka tu arī, tā kā tu saki, man liekas, tu biji arī tāda neliela krīzīte, un tad tas tāds lūkšana mirklis ir tas, kas tā kā, nu, dod pāriet pār. Tas bija tas varbūt tā pirmā mūsu... Tā, krīzīte liekas, tā, īstenībā jā, tāda. Izstāst vairāk, kas ir tā nelielā krīzīte? Tas ir draudzēšanās. Tas bija, mēs tā kā, nu, draudzēšanās laikā, tas nebija pēc laulībām, bet draudzēšanās laikā mēs tā kā, nu, tā sapazināmies, teikt, maijā bija pirmais mirklis 2003. Gadā, jūlijā aizbraucam kopīgā braucenā, un tad augustu, no augusta mēs definējam, ka esam, tā kā šodien saka, in relationship. Un tad tā krīzīte bija kaut kādā rudens pusē, septembris, oktobris, kad likās, nu, tad jā vai nē, kaut kāds tur bija, es neatsos, kas tas bija, kaut kāds maz strīdiņš, vai tu tā kā sāc domāt, vai tas ir īstais, un tad tev ir, nu, jāteikt tam pāri, vai ir vai nav, un tad mēs lūdzāmies, Nu, kā tas atsevišķi, man liekas, mēs pieņemām, ka mēs kaut kādas tur nedēļa būs tur projām, vai divas nedēļas Talsos, es palieku Rīgā, jo, nu, es fiziski dzīvoju Rīgā, viņš tur Talsos, Rīga. Un tad, nu, kad tad nesrakstamies, neko nečetojam, tur nebija čats, nebija WhatsApps, bet bija SMS, ne? Bet, nu, nesrakstamies, lieka, netaisam tos savus, tos visus, tos attiecību kaut kādus, tos sajūtas, bet nododamies, saprotam, vai mēs esam viens vai otram. Man tas bija ļoti grūti, jo man likās, ko viņš tur grib domāt, pārdomās, kaut ko vēl tur izdevās. Nu, tā kaut kur, jā, kaut kā tagad. Jā, nu, kaut kur meklējas kaut kādu, tad, kam tad es ķeksītim neatbilstu, vai ne? Nu, zin kā, sāc jau tur štukot. Nolikām sadarināšanās datumu. Jā, tad jā. Pēc tam mēs nolikām. Tad, nu, tad bija kaut kāds lēmums ir. Nu, laikam tas bija man vairāk jāpieņem, jo man bija tas, mēs draudzējamies, bet kas tālāk? Un tad pirms tas, kas tālāk, tev jābūt tā kā, man bija priekš sevis jābūt skaidram, kad ir tālāk. Un ja tas ir tālāk, nu tad tas ir nopietni tālāk. Nu, tajā mirklī, vai ne? Man patīk, kad viens no tādiem, kas ir arī dzirdēts, un nu, nav jau nepareizi, bet tādiem padomiem, tā kā tad, kad jūs stājaties laulībā, tad, nu, tad jums ir jāpazīst tas otrs cilvēks, ko jūs grasaties aprecēties, vai pēc tam nav kaut kāda lielie pārsteigumi. Bet vispār ir iespēja tā, nu, līdz galam tā saprast, jā, es tevi pazīstu, vai es zinu, kas tu esi. Mēs šo teoriju izgāžam, jo vienkārši, nu, es nezinu, kur mēs būtu aizgājuši, ja mēs tur mēģinātu viens otru iepazīt. Nu, tad tu vienkārši tur kaut kur, tur tad, jo tu jau esi, nu, tu esi iemīlējies, tu gribi būt ļoti ar to cilvēku kopā. Un tu visu redzi caur to. Tu gribi viņu iepazīt, bet tad mēs sadarinājāmies, bet tad, ka mums principā bija kaut 4 mēneši, lai viens otru iepazītu. Un es sapratu to reāli, kad arī, nu, mēs joprojām mēģinām viens otru iepazīt. Un tas ir, nu, tā, mēs te varētu joprojām tur draudzēties. 19 gadu laulībā. 19 gadus varētu vēl, nu, kaut ko mēģināt viens otru iepazīt. Jo pārtaisījuši mēs vēl neesam viens otru. Nu. Nav sanācis. Bet... Tu esi mēģinājis? Jā, 19 gadu. Es ļoti ceru, ka kaut kad viņi beigs. Tu joprojām ceram tā 19 gadu. Un iet jau uz priekšu un dēls jau ir riktīgi jau pie pilngadības. Bet man, Raimund, tev ir vēl jautājums. Tur vēl jau bija pavērsieni. Savā ziņā profesija vai tā dzīves virzienu jomā. Jo aizkadrā Anda mums atklāja, ka, nu, Raimundu tu iepazini vairāk kā sportistu. Tu vari projektu kaut kādu vadītāju. Jā. Un, nu, viņš gāja uz Lutera akadēmiju ar portfelīti, kad, nu, tā kā būs mācītājs. Bet, nu, tu neko vēl nesaprot. Nu, iet uz universitāti, tur, nu, būs ķipa mācītājs. Un tad, kad es kļuvu par mācītāju, tas patiesībā... Kļuvu par mācītāju. Es kļuvu par mācītāju, jā. Tas, principā, bija vienā gadā. Jā. Es jūnijā beidzu akadēmiju, jūlijā mēs aprecējāmies, 2004. Gads. Un augustā man ordinēja pa mācītāju, vienā vasarā. Viens bagāts gads. Mēneša atšķirība. Jā, viss tā mēnesīta atšķirība. Un zin kā, tad mūs komandē uz pirmo draudzi kaut kur, ārpus Rīgas kaut kur, jā, kā mūsu baznīcāts ir. Un tad tu sāc, nu, es sāku saprast, ko tas nozīmē. Viņa sāk saprast, ko tas viņai nozīmē. Būt ar vienu mācītāju līdzās tur, kur viņu sūta. Jā. Es esmu dzirdējis vienu teicienu, ka, ka sieva, ja viņai vīrs ir mācītājs, ka viņa nav aprecējis mācītāju, bet viņa ir aprecējis arī draudzi. Tā ir taisnība? Man beidzot ir iespēja uzdot to jums jautājumu.
Nu, tas tev jāsaprot. Jā, nu, zini kā, tas atkal ir tas kaut kāds laika jautājums. Tad katra sieva noteikti piedzīvo to, kaut kādu to sajūtu, kad viņi ir aprecējusi kaut kādu draudzi, bet viņai tajam jāaiziet cauri. Mm-hmm. Nu, atkarība, kāds es vecums, mans tad es biju 21 gads. Mēs pārcēlāmies uz Tukumu, un Raimunds kalpoja tur mazās tādās draudītēs Sēme, Kalten pie jūras. Un tāds varbūt pirmais man šoks bija, kad es aizbraucu kādu reizi līdzi, tur Raimondam, nu, brauc prāsā līdzi, un tad pieejas manā tante kāda saka, labdien, cienīga kundze. Mm. Un es nesaprotu, vai tā kā viņa, bet viņa to nopietni, vai ne? Nu, tā ļoti dziļi nopietni. 21 gads. Jā, man 21 gads, viņai bija, nu, kāds 77, nu, tā, vai ne? Un, un tad es tā kā, nu, tev, tu vienkārši, nu, tiešām, nu, kā mēs tā, nu, es negribu kaut kādas tādas lomas vai kaut ko tādu. Mēs vienkārši, es braucu vīram, kurš kalpo un forši satikt cilvēkus būt kopā tajā dieva darbā, bet pretīm tu ir cienīgi kundze, cienīgi māte vai vispār tajā, nu, tāda teksta. Tajā kopienā tā tad ir ļoti cienīgs status mācītājiem un tu esi līdzīgi kā prezidenta pirmā lēdīja no sevis. Un tad tas bija kaut kas, ko tu... Tāda, jā. Bet tad jau, nu, tad, kad iepazīstos cilvēks, tad jau tas sakal, tad nokrīt nost, vai tu iepazīsti to, jā, bez tās titula. Nu, mums, protams, interesē viss par, kā tas viss laulības kontekstā ir. Viena tāda interesanta lieta, Raimonds tātad iegūst izglītību, arī šīs te pirmās darba vietas, kur ir jābūt. Jūs kā ģimene, kā jaunlaulātie turaties kopā, jums jau ir mazs bērniņš, jūs dodaties, jūs dzīvojat kopā, bet jums ir jūs esat jūs arī savā laulībā kā vīrs un sieva, un ir šis te arī profesionālie, tāda profesionālā izaugsme. Raimondam tātad notiek, Raimonds zina, ko viņš, uz ko viņš arī iet, arī kalpošanā, arī savā attīstībā. Kas ar tevi, Anda, notika? Nu, tā laikam tad, tā bija tā mana krīze, bet mēs ar Raimondu arī runājām, nu, ka tā bija mana krīze, jo viņš nesīt viņu kā krīze, tāpēc, ka nu, viņam izkārtībā. Mm. Jo arī tā kā, nu, to Raimonds varbūt pats, bet kad reāli tas bērns jau piedzimst tajai sievietei, nu, tā dziļi pa īstam, tas reāli notiek ar sievieti, lai cik tev liels kroma, par to nebūtu, kāpēc tas vīrs. Un tagad neizjūt, kad viss ir mainījies, vai kā, nu, nē, viņš joprojām pieceļās, no rīta var aiziet uz darbu, sakoncernēs, nāk mājās. Vienīgi tā siena, nu, bišķiņa tāda, nu, tur kaut ko sacepusies par to dienu, ar to sīko visu dienu. Jā. Nav tāda, kā bija iepazīšanās laikā, tur nelido visu laiku ar tauriņiem. Un tad tas atkal kaut kas, ko mēs mācāmies, jo tu esi kaut ko, protams, dzirdējis, mācījies. Vecāki, piemērs, arī, principā, ir bijis pilnīgi cits padomu laiku. Mūsu vecāki, nu, viņiem bija cits stāsts, tur pilnīgi cits. Mm. Viņi nevarēja to, mēs nevarējām no viņiem to iemācīties, to kādu modeli. Un tad tu saproti, ka tava dzīve ir, nu, tā kā, tev jāsaprot, ka viņi ir vienkārši, nu, maz bērns. Un šausmīgi grūti saprast. Un tas bija tas, ko laikam es saprotu, kad ir vajadzīgs tad kaut kāda atbalsta sistēma, kas tai jaunajai mammai. Jo būtu, nu, kaut kur to saprot, es ar tevi visi kārtībā, ka tagad tava dzīve apstājās, tu vēl nesaproti, kas tu ir, jo tu esi vienkārši tur universitātē pirmajā, otrajā kursā tur. Tu vēl neesi bijusi pārliecināta, vai vispār tas ir tavs dzīves ceļš, tā žurnālistika, un nepārdzīvo, vai ne? Tas ir bērns, gads, divi, trīs, četri, pieci, un pēc tam jau, nu, Dievs būs ar tevi arī, vai ne? Tad tajā brīdī liekas, kad kaut kur dzīve ir apstājusies, jā? Vīrs, tur, vīram viss labi, vīrs skrien, un es netiek galā, kāpēc, nu, kāpēc mans tas aicinājums varbūt nav tikai būt pilnu laiku ar bērnu, vai ne? Jo mēs varbūt... Reizēm sievietes sev šaustam, nu, kad tu nevari gūt to piepildījumu esot visu laiku ar to bēbīt mājās vai kad viņš jau aug, jo ja tev ir tāds mājamācība mammas aicinājums vai tāds mammas liels aicinājums uz lielu ģimeni, un tad tas ir tas, kam tu esi gatavojies, bet man tā nebija, man bija, nu jā, man, protams, laulība, bērni, es to gribētu un es to gribu. Bet es arī gribētu kaut ko citu dzīvē darīt, vai ne? Bet tu neesi vēl līdz tam ticis, jo ir... Plus tu esi tikko no universitātes, un tomēr arī tu tur mācies ar kaut kādu mērķi. Vai ne? Un tu nevari tagad... Negluži apstāties tagad, atmest to visu, bet ar domu, ka kaut kāda profesija un karjera aizies. Es atceros, vēl tur bija tāds moments, kad, nu, teiksim, Andas vecmāmiņa arī arī tādu spiedienu, lai Anda pabeidz tās mācības. Nu, kad, nu, es saku, zin kā, nu, maz bērniš, nu, grūti viņai tagad būs. Un tad mēs mēģinājām braukt uz Rīgu, es tur staigāju pa parku, tad viņa nāk pa stundām kaut ko barotai parkā. Un, bet, nu, bišķi pasarežīt tas viss bija, un bišķi tāds spiediens bija jāizstur arī ģimenē, kas, nu, tā kā spied to. Anda ir jāpabeidz, jo, nu, tas izglītības svarīgi. Nu, tā kā jāpabeidz universitāti. Jā, viņi pabeidz, bet, nu, ne tagad, jā.
Tā kā jā, īstenībā es tā domāju, ka ja jauna ģimene, viņi reāli ir ievainojami ļoti, jo nu, tas viss ir kaut kas jauns, viss ir kaut kas pirmo reizi un nav jau mums pareiza atbilde. Mums viņi ir tā kā, jā, nu, mēs gribam darīt vislabāko, bet mēs jau to nemākam varbūt vēl. Un tāpēc ir, nu, var ļoti savainot, tāpēc es zinu, ka tajā laikā es biju ļoti ievainojama, kad, nu, jā, man likās, ka, nu, jā, vajag to universitāti piebeig, bet varbūt, nu, saprast to, kad tu var paņemt to pauzi, to es tā kā pēc kaut laika sapratu, ka es varu mierīgi to akadēmisko, kad viss būs labi arī tad. Vai arī, kad... Man likās arī labi tas moments, kad gan šī jautājuma, gan arī tālāk uz priekšu, nestojas uz to, ka Anda bija jauna, viņa tomēr... Nu, tā kā neprasīja daudz padomas tur mammai, vecmāmiņai, vēl kaut kā, nu, tā kā negāja tur. Jo tas arī kādreiz, nu, nepārāk palīdz. Priekš jums kā laulātā? Priekš mums kā laulātā, ka mēs to mēģinājām risināt no kopā. Viņi, cik varēja man runāja, vai viņiem bija kāds citi draudzenes, tu vai vēl kāds? Bija kāds draudzenes vada Viktori. Jā, un tā, un tas man bija, jo es, nu, es dzirdēju daudz to stāstu, kur tad iznes ārā tur tām ģibenēm paplašinātām, tad tur mamma vecmāmi visu. Un visiem ir viedoklis. Un viedoklis, un tā sieva noslēdzās tamī virzienā. Un tad, ja tas ir varbūt, domāju, jā, tas iedragā laulība, jo tagad pēkšņi vīrs jaunais jūtas, ok, nu labi, mans viedoklis te nav svarīgs tādās. Un tad tas kaut kur, tad tur kaut kur jau var sākties kaut kādu tādu. Tas ir gadījumos, kad tie, vai tas būtu paprasinātais radu vai draugu loks, sanāk, ka īsti nav par jūsu laulību, bet tajā brīdī, ko viņi izvēlās vairāk pažēlot tevi kā sievu, vai kas tur notiek? Nu, tas ir, domāju, ja tu redzētu, ka jā, Anda tagad tur visu, tur Raimonds turpin skriet, viņam arī vajadzētu kaut ko tur bišķiņ mazāk. Un tad, iesēja. Jā, iesēja tādu sēklu, un tad tu vari sākt jau audzēt, vai ne, kad jā, nu redz, kā ir, mēs... Kad, nu, jā, es neesmu tik svarīgi, lai viņš piebremzētu vai kaut kur saprastu, kad, kā mēs varam to veidot citādāk, mēs esam vienlīdzīgi, taču galā, vai ne? Un mēs nonākam pie tā smagā vārda kurnēšana laikam, jā. Un mēs zinām tik daudz stāsts, kur sākumā ir viss, nu, tiešām ģimene ir bijusi kā skaists tāds, skaists, mazs, neliels stāsts, bet viņa nogrims tajā kurnēšanā, jo tajā kurnēšanā ļoti ātri izaug ārā viss tieši, ko jūs minējāt par to, kad nostājās kāda pusē, tu citām acīm var ieraudzīt savu vīru vai otrādi un atbalsta sistēma. Arī mēs esam piedzīvojuši to, cik ļoti, ļoti svarīgi kā jaunai ģimenei ir atbalsta sistēma. Jā, es biju kaut kādu laiku tā, nu, es pat nezinu, kurā sezonā es kļuvu tā kā es pati, bet es ļoti ilgu laiku dzīvoju tai viņam aicinājumam līdzi, jo tāpēc, ka nu, man nebija tāds spēcīgs aicinājums. Nu, žurnālistika, nu, to var katru studēt, vai ne? Nu, man tāda doma, jā, nu. Un, ja tu vēl neesi to pabeidzis, vēl neesi tajā sfērā strādājis, līdz ar to tu neesi tā, ka tā kaut kā sevi tu realizējis, tad likās, nu, jā, nu, Raimonds šobrīd ir viņš realizē, viņš dzīvo to savu aicinājumu, viņam jāiet uz priekšu. Tas no tā arī atkarīgs, ka mums būs ēšana un dzīvošana, vai ne, jo viņš iet, nu, soli pa priekšu. Bet lielais jautājums, kas ar tevi notiek? Jā, un es tad līdz tur visur velkos, vai ne, bet, nu, it kā jau es ar Dievu velkos, un visi ir labi. Bet problēma ir, tur sākās tas, ka tu ar draudzi aprecies, jo ir vajadzīga draudzēs svētdienskola. Anu, tu varētu vadīt svētdienskola? Nu, jā, es varētu vadīt svētdienskola. Tad es ar Oliveru, viņš bija maziņš, vai ne? Jā. Viņš bija maziņš, mēs vadījām svētdienskola. Man meitenes bija... Nu, 12-11 gadīgs tās auklēja Oliver, tikmēr es tur, nu, tās pašas meidenskas svētdienskolā, un es vadīju to svētdienskolu nodarbību. Vīrs tikmēr baznīcā, tur beidzam, nu, tāda kopīgā kalpošana sāks. Kā jums tālāk ir 19 gadu laulībā? Vai jūs esat atrisinājuši šo sevis piepildīšanas, šo aicinājumu, šo sevis realizācijas jautājumu uz abām pusēm skatoties? Nē, nu, man bija tā, kad es, nu, es iegāju, man aicinājums tā kā, man sieva saka, ļoti spēcīgi, skaidri, un es ieeju tajā, un es iegāju tajā laikā, kad mēs tur bijām, ka tajā vienā draudzē, nu, tā spēcīgi tajā, un tāpēc, ka tā kā arī viņi saka, tas no manas atkarīgs tā dzīvošana, es tā kārtīgi iegāju, tā kā, jā, tā kā, un par daudz nedaudz, nu, savā jaunības maksimālismā vēl kaut kas, un, es atceros, tad tā ļoti spilgs man parādījās, tas bija, nu, mēs kā 2 gadi bijām laulībā. Varbūt trīs gadi, jā. Tikko 3 gadi, un tad gāja tā nākamā sezona.
Un vienā mirklī man sieva saka, zini, tu kādu 3 mēnešus tā īsti neesi bijis veselu dienu mājās. Es saku, kā neesmu bijis? Viņš saka, nu, viņu saka, tu pasties kalendāru, un es atveru, un es tā, vienlaps pušķirs, otrs laps pušķirs. Nu, tā pa nedēļa laps. Nu, tā, ka tur pēdējās tikšanās 20.30 vakarā, jau tur citiem cilvēkiem. Nu, tā, pa pusdienai kaut kur pa bišķiņam, jā, bet tā, ka 3 mēnešu laikā veseli pilnīgi dienu es neesmu bijis, un... Un tad man tas tāds pirmais bija iebliez, jā. Bet viņš jau visu tas... darīja labu kalpošanās. Nē, nē, protams, jā. Ja ģeogrāfiski tu biji turpat nu, redzeslokā. Jā, leduskap virināja kaut kas. Jā, nē, nu kā, no rīta es aizēju, vakarā es atnāku, un tā es esmu pa dienas, kā reiz esmu mājās, vēl kaut kur vēl. Tagad es esmu varbūt projām. Bet tāda vesela diena, ka mēs esam pilnīgi kopā, vai pa divatā, kur aiziet, vai ko, nu, nebija kaut kā. Tas jaunības maksimalisms man tagad ir jāpelna, un tā, un es tagad eju strādāt, un es... Un mats tie algi. Bet man tas uzrunāja, ko viņi teica. Es gribēju ieklausīties. Es sapratu, tas ir tāds... Es nevaru tik daudz veltīt tam laiku darbam, kalpošanai, cik man tas patika. Jums bija saruna? Tāda no... Nu, es domāju, tur bija gan kaut kašķi, raudāšana, duracišana. Nu, tā mums reizēm saruns. Bija, jo jā, jo nevar, saka, kurš var atcerēties. Likās tā ļoti viegli. Es paskatījos kalendārā, mēs atrastājām. Viņa jau iebilda, un es sapratu, un es pieņēmu. Bet es tagad tā. Es zinu, mums tā nenoteikti. Tad, kad tas ir līdz tāda līmeņa sarunai nonācis, tad tas, ko tu minēji, ka... Tas tomēr, tur ir kaut kādas sūras, kuras... Kurām ir jāatnāk lūst, vaļā. Un viņām ir jāatnāk jā. Vaļā, un tad nu, tas, mēs tādā vilcena kategorijā, tas bija norauts stopkrāns. Nu, tā reāli. Kauts un ādās un vagons skan un... Un tad es saprotu, ne, tā nevar, un tad es kaut ko mainīju. Un tas varbūt arī jākal bija pirmais tāds, un to Anna pat var pateikt, bet man liekas, ka es pirmoreiz sadzirdēju rītīgi, ko pateicu, ne, tā nevar. Tādā laulības kontekstā tieši. Un es sapratu, jā, tā tiešām nevar. Un kaut kas jāmai. Un kad es sapratu, pirmo reizi tā ritīgi, es kaut ko daru aplam ritīgi. Un tā nevar. Mm-hmm. Un tas bija tāds, nu, zikā, tāds jaunības egoismu, tāds pirmais aplauziens. Nu, tomēr es kaut ko aplam arī daru. Nesu to, ka es mācītos, kalpošu, nav visu, ne, tad... Tur ir tās diezgan spēcīgs, tas potenciālais super ego saucamais, jā. Kur tas sevies uzkačājas riktīgi. Jā, jā, es nu, taču, kā, es taču citiem dodu padomus, jā, un citus mācu. Draudzē, zin kā, tur jauns klaupošana, viss tur vērās vaļā, viss tur notiek, viss tā draudzē tur uzplaukst, viss tur kārtībā, nu, pēkšņi, nē, kaut kas nav labi. Nu, nav labas ievēra, ne? Nē, nu, kādam tas bija jāpasaka, kurš to pateiks, vai? Tā kā, nu, tas, tā kā tas bija, man liekas, tur sāpīgi. Es nezinu, vai to ārēji varēja redzēt droši vien, bet nu, mēs katrā ziņā tur bijām salūzuši kaut kādā mērā. Es nu, sāpīgi tas nākamais solis bija. Jā, jo tas, laikam, bija saistīts. Tur. Jā, tas bija saistīts. Līdz tam mēs nonāksim, es nojaušu, uz ko šis iet, bet jūs šo pašu jautājumu uzdevāt arī mums, lai mēs nododam to tālāk citiem. Proti, kā tikt galā ar otra cilvēka aicinājumu, nepazaudēt sevi un ko tajā visā iesākt. Jā, un kā saglabāt savu laulību dzīvi, ļoti, ļoti arī labs praktisks jautājums un aktuāls, kā ejot cauri un tieši tādu, varbūt tādu pat uzsveru par to, kā ejot cauri dažādiem tādiem vīra aicinājuma posmiem un izaicinājumiem saglabāt savu laulību dzīvi. Un jums ir atbildējuši arī kurzemnieki, brīnišķīgs pāris, kur ir, tātad, viņš ir futbola treneris, Tiago, viņa ir latvieta, latviešu meitene, Zanda, no Liepājas, un viņiem arī ir pieredze un atbildi šajā jautājumā Zanda un Tiago Bonfini, Oliveiras da Silvas. Jā, un Bonfini, Oliveiras da Silvas ir uzvārds pateicoties Brazīļu saknēm, tas ir Tiago, viņš nav no Liepājas, tā kā tur ir vēl tāda forša dinamika, ja, kur ir vēl tāda arī kultūra atšķirība. Tā kā būs interesanti, ko viņi teiks, skatāmies. Skatāmies. Sveiki, Anna un Raimond! Paldies Sveiki. Jums par šo jautājumu. Labprāt padalīsimies īsi par savām pārdomām šajā sakarā. Mani sauc Zanda, un šis ir mans vīrs Čago. Kopīgi mums ir garš un skanīgs uzvārds Bonfini Oliveira da Silva, kas sevī droši vien jau ietver lielu daļu izaicinājumu, ar kuriem mēs esam saskārušies savā laulībā. Un jā, tiešām paldies par šo jautājumu un
tas ir mums ļoti aktuāls mūsu ģimenei, jo mēs esam precējušies 13 gadus, šis ir 13. gads, un mūsu laulības sākums bija ļoti, ļoti atšķirīgs no tā, kur mēs savā dzīvē atrodamies šobrīd, gan Čāgo, gan es. Ir ļoti mainījušies tie virzieni, kuros mēs sākām iet kā pāris kopā un kur mēs esam atnākuši šobrīd. Un ja jautājums ir par to, kā atbalstīt vīru viņa karjeras izaugsmē, viņa aicinājumā, tad mums tas nācās caur daudz kļūdām un caur tādām arī sāpīgām pieredzēm, jo vīrs ir futbola treneris un viņa profesija ietver sevī ļoti lielas un krasas un negaidītas pārmaiņas. Proti mainās klubi, kuros viņš strādā, mainās amati, mainās valstis, kontinenti. Un jā, līdz ar to man tas ir bijis ļoti, ļoti liels izaicinājums, jo pirms tiem 13 gadiem, kad mēs aprecējāmies, tas mans iedomātais laulības modelis bija šeit, kādā Latvijas mazpilsētā, jo tobrīd viņa, teiksim, tā lielie karjeras mērķi nebija tik spilgti izteikt, kā tas ir ar laiku mainījies. Un tas, kas man ļoti ir, nu, tā kā palīdzējis pieņemt šo faktu un būt šim atbalstošajam plecam un tai mieru ostai, ir mans laulības solījums. Jo toreiz pirms 13 gadiem mūsu laulība dienā es viņam solījos būt blakus un viņu mīlēt un pieņemt viņu ne tikai tādu, kāds viņš ir tobrīd, šodien tā es toreiz teicu, bet arī kāds tu būsi pēc 10 gadiem, pēc 20 gadiem. Un tad, kad vīra karjeras sāka tā krasi augt, un tas noticis ir nu, pēdējie 4-5 gadu laikā, tad jā, sākumā man ļoti grūti bija šis tāds saprast, labi, man viņš ir jāatbalsta, bet kā tad ar mani? Kā ar manām pašas vēlmēm, manām pašas iedomātajām fantāzijām? Latvijā ir mana mīļā zeme, mana mīļā vieta, kā es vispār varu iedomāties braukt, dzīvot kaut kur citur. Un tik tiešām šis darbs ar sevi atgādinājums tam, ka es viņam solīju būt blakus tajā izaugsmes mirklī un šī ir man iespēja to praktizēt un tas nenācās viegli, tas nācās caur lielām asarām un jā, bet tātad šis atcerēties, kāpēc mēs esam kopā, ko es esmu viņam sasolījis tajā skaistajā dienā ar balto kleitu, tas man palīdzēja sevi mobilizēt. Otra lieta, kas vēl ir ļoti svarīga mums bijusi, ir sarunas par to, ko tad, kāds ir mūsu vajadzības, jo ir ļoti viegli ieiet tajos tādos, nu, standardizēt visu un pieņemt, nu, vīrietim vajag to un to, ja, paēst un mīlestību un vēl daži tādas lietas, ja, bet patiesībā pajautāt viņam, kas tad ir tas, kas tev ir vajadzīgs, ka tu atnāc mājās un izrādās, viņam bija ļoti svarīgi, izjūst šo manu atbalstu, viņš izjūt ne tikai caur to, ka es turu buru mājās, ja, kā varētu, man tas likās, ārprāts, tas mans lielākais atbalsts, bet viņš teica, nē, es jūtu, ja tu mani mājās atnākot, pasmaidi man, samīļo man, tas ir tas, kā es izjūtu atbalstu, un man tas bija kaut kas tāds jauns, un tas ir tas, ko laulība mums māca, man māca, kad likt otru tiešām pirmajā vietā, un tas tik liekas absurdi reizēm, bet tik tiešām Dievs arī to tā pagriež pēc tam, kad kaut kādas lietas atrisinās. Viņš sāk pats ieraudzīt mājās, kas jāizdara, agrāk tā nebija. My point of view, it's very important for the man when he arrives home that he has peace. You know, he will not share all the troubles that he has in the job of a wife. He comes stressed and for the man it's very important that he's switched the key, you know, that he's home, he's peaceful, and if I come home and my wife is waiting me, smile, ask how I am, hug me and kissing, even that it's a little bit late, then for me it's fantastic. I feel very good, I feel home, this is a great support, a great emotional support. Very important that avoid fightings, as I told for you. For sure, the man has many, many trouble in the job that he will not share with you. He don't want to bring you home this issues.
So if he has fights in the job and come home, he has fights as well, it will be terrible, you know. It wasn't before for our grandparents a issue for the man and the woman, this type of question. The woman would be home and the husband would be working outside. But for now in our society, this changed. And the woman need to go as well, or she want to go as well to work. And she has two jobs, care about the family, husband, kids and home, plus her job. But the man never had this. We are not created for to care about home, family and the house and so on as the woman. You know, the woman was more this caring about the home. I think it's important to have a compromise between the wife and the husband, for don't overload as well the wife on her home jobs. But yeah, I think if you can feed good your husband, if you can love good your husband, give a peace for him, you know, don't stress your husband. This is a very, very, very good support, and it's a secret for longer married life. If you stress a lot, if you fight a lot, if you request a lot, to give a lot of job for your husband, you know, home is a place for peace. I have too much for to do at home. I understand you, but the man's mentality works different than the woman. So most important for me is that I have a peace with my wife, that we don't fight. We are 13 years married and I can count in the fingers, in the hands, how many times we had some fight, some big discussion. So I think this is most important. No fight, peace, smile when it comes home, contact. Him, hug him, and will be everything fine. It will be great support. Paldies, Zandai un Ķiago. Paldies viņiem, es domāju, tas arī ir tas, kas jums arī tas miera moments ir tik būtisks mājās. Raimonds vienmēr runājis par to, ka viņam ir svarīgi, lai tu atnāc mājās, un tā ir tāda miera osta, ja? Vismaz sākuma. Nu, tā kā, tajā mirkli, kad tu atnāc mājas, ka tas pirmais mirklis ir tāds mierīgs, kad tu atnāc tā. Tad, kad tas mirklis kaut kāds lēnāks bijis, tu esi apsēdies, tu esi kaut ko padomājis tādu kaut kā. Tad jau var izrunāt. Tu iemācās ar gadiem. Jā. Vai ar gadiem iemācās to otro likšanu pirmajā vietā, jo tik ļoti skaisti skan, un es esmu arī dzirdējis, un tiešām tā ir tā kā tāda zelta frāze. Attiecībās, mīlestībā likt otru pirmajā vietā. Kā to atkost, vai ko tas patiesībā nozīmē, un vai jums tas ir bijis tāds pārdomu temats? Laikam, uz tajā piemēram laulāto kursu, ja? Tad ir alfa kurs, un ir arī tāds, no tās pašas draudzes Anglijā nāk laulāto kursu, un tad tas varētu būt, ka mums ir sākums bijis. Tas bija kaut kādi, Olivers bija laikam jau pieteicies, varbūt nebija, bet nu, katrā ziņā laulības pirmajos gados mēs sanācām kopā Rinalds Grants, Ards Druvietis un katram sievas, un mēs gribējām tātad iet šo laulātu, kurš viņš bija tikai pieejams angļu valodā, mēs skatījāmies. Nikī Gabela. No, Nikī Gabela kādu video. Nikīs Līt tur bija, vai tūkojām angļu valodu un nācām tā kopā trīs pāri. Nu, Rīgā vienkārši sanākt kopā. Un gājām cauri. Un tur bija pirmo reizi, man liekas, ka mēs reāli vajadzēja sākt runāt par tādu konfliktu risināšanu. Jūs jau zināt paši, ne? Laikam seks tur bija arī. Bet laikam līdz tam mēs netikām. Jo, mēs man liekas, konfliktu risināšana trešā tēma. Un pirmajā reizē mēs tur arī palikām. Un tad kaut kā sanāca tā, ka mums vajadzēja pārvākties citu pilsētu. Un, kaut kā tur. Un man liekas, ka mums tad tiešām panesās reāli kaut konflikti. Un, jā, un pēc kādiem pāris gadiem mums vajadzēja atkal ietam laulāto kursam cauri, jo vajadzēja jau kurās draudzēs pašiem sākt vadīt. Tad mēs sakam, ķeramies klātam materiāliem, tiekam pāri tam trešiem vai kaut kā. Un man liekas, ka tad mēs izgājām, es vairs neatceros to veidu, mēs liekam mācot citiem, mēs paši vienkārši tur arī pirms tam gājām cauri, un tad jau vairs nebija tā, ka mums nākamreiz jāvada nākamā nodarbība, mums ir jāsaņemās, jāiet tālāk. Un tad jau, nu jau kāds, man liekas, 3 vai 4 reizes mēs esam tam gājuši cauri, un tas liekam bija tas reālais kaut kāds. Tas mums tā kā piespieda nedaudz to domāt par otru cilvēku vajadzību. Jo tas jautājums jā, tev bija. Jā, jā. Jo tad mēs uznājām vairāk par tām mīlestības valodām. Mēs reāli saprotam, ka mēs nerunājam katrs. Nu, mēs visu laiku tur viens otru zāģējam par to, ka tu man šitā ne un es tev tā. Jo Raimondam ļoti svarīgi ir vārdi. Vai ne?
joprojām. Bet mana kā darbi, vai ne? Un tad, respektīvi, nu, kāpēc tu nevari izdarīt to, ko... Ja tu mani mīli. Pirms pusgada apsoli izdarīt vai savaist kārtībā to, bet viņam pilnīgi, nu, viņam neko tas ne. Viņš ir tur, viņš ir dāvanas, jā, tu to laikam... nu, jā, tu vari tā kā man uzdāvināt kaut ko vai puķis, un tas man iepriecina, bet tie darbi arī svarīgi, un tad tu var nestās puķis, bet tie neizdartos kaut kādas, neuzrocu to dārzu. Tad tas novadots trešajai tēmai. Tā kā kam kārti pārdu. Bet tas jau arī visu laiku izgāžos, jo mana kā galīgi nav svarīga vārda. Vienkārši, nu, ko tu var tukšu runāt, vai es tev, nu, es taču tev vienreiz pateicu mīlu visu, vai ne? Jā, ja kaut kas mainīsies, kaut kas pateikšu. Zināt, zināt, tad man it kā galīgi netipiski var būt sievietē, jo sievietes reizēm jā, spēj. Jā, tas ir netipiski sievietē. Tā kā man kaut kāds tur. Jums nestrādātu vai nedarētu tā formula, ko savā ziņā pateica Zander Tiago, ka sieva apzinās, ka viņas vīram, nu, respektīvi, ka viņai ir nepieciešama šī darba, viņai jau ir saraksts. Tur tās pāris rozetes spuldes un vispārējais, kas mājās ir jau darāmās lietas, bet viņa to savējo paliek malā. Vispirms piepildu to savu vīru traupu, kā saka, mīlestības bāku, pavadot ar viņu laiku, samīļojot, uzsmaidot, nezinu, tur vakariņas vēl kaut ko. Un interesanti, viņa minēja, ka tad viņš pats sāk pamanīt tās lietas. Mm. Tas laikam tā ir, bet tas atkal nāk ar gadiem, ne? Jā, es teiktu, ka nu, es tā riktīgi novērtēju savu sievu laulībā burtiski pēc kaut kāda 15 gadi. Nu tā. Jā, mēs esam satikušies. 4 gadi laimes. 4 gadus, jā. Jā, 4 gadus pēc mēs. Jā, un vēl tas priekš ir iecin, tas viss smagākais garā. Un man tas personīgi nāca ar to, ka man... es lasīju rakstos un es izlasu, ka vīri mīliet savu sievas. Un tad... sievas paklausīgas vai respektē, sākums vai kas nāk. No vīri. Ka vīri, un tas sākums ir. Un tad, kad es sabatā, savā sabata laikā, kas man parasti pirmdienas, tad es lūdzu Dievs, nu kā tad es varu mīlēt vairāk savu sievu? Un tad Dievs man taisīs arakstiņu. Un tad pie kādas septītās lietas teica, Dievs pietiek, nu jau būs kādiem pāris mēnešiem, ko risināt. Un jā, un tad, nu, es pieļauju, ka man tikai tas bija ieldzis, ka es nebiju tos darbus darījis tādas mīlestības, un tur viss kaut kas bija mazāks un lielāks lietas, bet tad, kad es to tā pieķēros un es sāku tos mīlestības darbus darīt, tad es sapēju, ka tur nāk mocības arī tas, kas man vajadzīgs ir. Bet jā, mēs zinām, ka ir situācija jūsu dzīvē, par kuru mēs arī gribam parunāt, kas notiek, kad ieilgst tas posms, ja es pareizi to noformulēju, proti, kad tā uzmanība un mīlestība pareizajā veidā netiek pausta un ir liela aizņemtība aicinājumos un darbos. Pastāstiet lūdzu par šo savu. Epizode. Jā, es domāju, tur nekas tas no pasaulē jauns, tas laikam ir no, nezinu, no... Čūskas laikiem. No čūskas laikiem, vai kaut kur, bet tad vienkārši ir, tad vīrs ir aizņemts, un teorētiski jau es arī esmu aizņemt ar bērnu, mājas rūpēm un kaut kādiem darbiem, bet tad pēkšņi tev piestājās kāds, kas varbūt ar tev parunā ilgāk, nu, piemēram. Nekā vīrs. Nekā vīrs. Vai, nu, jo ar vīru tad esi veiksmīgi ved to sadzīvi, vai ne? Mm-hmm. Tad bērns, kurš tur aizved uz bērndārs, kurš atved, tu brauc uz darbu, es brauc tur. Tev nav laika vīru vispār nu, kaut kas vairāk. Un tad vienkārši kaut kur nejauši gaidot vīru, kad viņš atnāks no draudzes, vai kur piestājās kāds cilvēks, vai ne, kas tev parunā. Es domāju, nu, pretējais dzīvums, vai ne? Un tad tev ir patīkami parunāties ar to cilvēku. Nākamreiz jau tu kaut kur citur satiecies nejauši. Citreiz jau tu saproti, ka tu jau esi restorānā ar to cilvēku. Mm-hmm. Un tad, kad kaut kas tāds mums jau sāka notikt, tas bija ar mani, vai ne? Un foršs cilvēks, un visi labi, Raimonds arī to cilvēku pazīst, bet tad saprot, kaut kas nav rektīgo, ne? Nu, kaut kas vairs nav smieklīgi. Un, jā. Man tā bija tāda baigā krīze, ļoti tāda sāpīga, ka es... Tad es, nu, tā kā pirmais bija tas, ko es teicu tajā plānotajā, es neatradu to dienu. Tad tagad es saprotu, ka tas tur aizgājas jau tālāk ir, kad manai sievai ir jau cits vairāk, teiksim, to laiku var veltīt nekā es. Un, vai es tur ne... Un tad man bija tāda baigā tāda saprašana, ka tas nu, galīgi nav labi. Un, tu sevi uzņēmies to smagumu? Nē, nu, es, protams, arī ar sievu runā vispirms.
un viņi to tā no sākuma, man likās, neuztvēra par to, kā tā ļoti kaut ko tādu. Tādu jā, jo tur bija kaut kas saistīts višķiņ kaut kādām darba lietām jā. Vai kaut kā tā. Nu, tā kā tur žurnālistika, tad vajag intervēt kādu cilvēku, jā. Kaut kādus viedokļus tev vajag tur rakstam kaut kādam. Jo es višķiņ, protams, viedokļu. Jā, es rakstīju rakstu tajā laikā. Bet nu, es tā redzēju, ka tas neiet labā virzienā. Ka tā nav tikai viena intervija. Jā, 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 jā. Un tad es runāju ar sievu, un pēc tam es runāju ar to cilvēku, vai es viņu pazinu. Un tad beigās mēs devāmies tālāk savās dzīves gaitās no tās vietas. Un tad varbūt tas tā kaut kā arī tā dabīgi beidzās. Ne? Bet es biju gatavs tur tā visu kaut kā risu. Tā tas jau teica vai sievai vai tam cilvēkam. Nu, ja jūs tad tā nepārtrauksiet, iesaistīsim vēl kādus cilvēkus un tā. Ne? Tas izaug tik ļoti nevainīgi un kā labi patiesi un nemanām. Un tev liekas, ka tu jau esi to pelnījis, lai tev kāds sadzirdētu. Ne? Jo redzi, nu, tas vīrs varbūt... Viņš ir foršs, bet nu, kaut kur kaut kas not, kaut kāda plaisa, vai ne? Mēs varam sākt domāt, o, mums tagad ir tur zudusi dzirksts, vai ne? Mm-hmm. Un tagad palikt pie tā, vai ne? Jo nu, taču kaut kas jau nodzīst tā dzirksts droši vien, vai ne? Mm-hmm. A ko darīt, ja tajā brīdī, kad jā... Ne, es domāju, tur ir vienkārši, tad ir, nu, vienkārši kādam jāpārtrauc. Tas ir, nu, tā, ka tev jānogriež vienkārši, nu. Mm-hmm. Tad manā gadījumā tas bija, nu, tāda skaidra saprašana, ka tas nevar tā turpināties. Tas arī, ko Zāna teica, man bija svarīgi būt kopā, man ir tas laulības solījums, man ir tas, ka es ar šo cilvēku kopā. Un es redzu, ka tur iet tā plaisiņa, ka tur tas tā veidojas, un es to redzu, un es gribu iejaukties, es to varu, es iejaucos, lai tas nenotiek, lai tas neaiziet to ceļu. Ko praktiski tu kā vīrs, kādas pasākumas tu veici, vai ko tu izmainīji grafikā? Attieksmē pret sievu? Kaut kas mainījās, tie ir praktiski? Nu, tas jādomā, kā tu to redzēji, ko es domāju, ka es samulēju. Es domāju, ka tas vienkārši bija lēmums, kad mēs neļaujamies. Un tas, laikam, ir lēmums neļauties kaut kādām sajūtām, emocijām vai kaut kam, it kā, kas tev liekas tīkams, patīkams, bet tu to nogriez vienkārši. Mm. Tāpēc, kad tur vienkārši tas tur iedarbojās, man liekas, tas, ka laulība ir izvēle reāli. Viņa tās nav tās sajūtas. Ja mums ir pazudušas laulībā tās sajūtas, jā. Kas varbūt tajā brīdī nebija, vai ne? Jo katrs tur ir aizgājis to savu kaut kādu, pazudušas tās kaut kādas tās jā, īpašās sajūtas, un tev kādas šīs sajūtas iedod kāds cits no ārpus salas, vai ne? Tad tur ir jāpasaka stop, ka tas sajūtas nav tas, pēc kā tu vadies. Mm-hmm. Un es domāju, ka kaut kad ap to laiku... Vienkārši izvēlies, nē, es būšu, nu, jo laulība ir svarīga. Mēs gribam, lai arī šī varbūt ir tā krīze, mēs tad vienkārši apstādinām to pārējo un mēs vienkārši, nu... Es domāju, ka mēs kaut kad ap to laiku sākam arī tāds randiņas paši ieviest. Jā, mēs vairāk pat sākām izbraukt divatā. Jā, man liekas, ka tas bija tas laiks, ka mēs sākām to, jo mums... Nu, kā bija pirms tam, protams, randiņa, un tad mēs tad ir laulība, un tad tas pirmais bērniņš. Tad tu fiziski, tu varo bērnu, tu negrib atstāt viņu, vai viņš ir vēl maziņš. Jā. Un tad, man liekas, tas bija tāds laiks, tad jau palika, varējām jāatstāt. Jā, un tad mēs vienkārši aizlaidām to dārziņu. Jā, mēs pa to laiku, kamēr varo bērnu, aizlaidām laulības dārziņu. Jā, un tad sapratām, nē, ja tu tur aizlaid, tad tur sāk izaugt kādi nesmuki tādi augi, kas tur nomāca to dārziņu. Tas ir interesants jautājums. Mēs esam arī runājuši par to, cik tad, kad vienam no laulātājiem ir tā sieva vai vīrs un rodas tādi pašsaprotami dabiski apstākļi, ja, lai pat skatītos, pēkšņi sāktu skatīties kaut kādā citā virzienā, kurš ir vairāk vainīgs? Vai tikai tas, kurš tos uz tajā brīdī to lēmumu pieņem vai to mikro lēmumu, ja? Parunāties ilgāk vai varbūt pat pieņemt uzaicinājumu aiziet uz restorānu, bet cik liela atbildības daļa ir uz vienu un cik ir uz otra? Kā tu var izdalīt, kuram? Man patīk tā vecās labais teiciens, kad viena pagala nedeg. Jā, un kad viens nav vainīgs pie tās lietas, noteikti, nē. Un tur ir ap divi, tad jautājums, ko vienam kaut kas ir jāpārtrauc, otram kaut kas ir jāuzsāk, ko viņš ir pārtraucis. Pārtraucis pievērst uzmanību savai sievai, un pārāk daudz ir bijis kaut kur, viņš to pārtrauc un uzsāk vairāk laiku. Un viņa kaut savukārt var apņemties pārtraukt to, lai dot atkal iespēju šim. Vēl arī, man liekas, ka bija kaut kāds brīdis, kad mums kāds tev laikam padoma vai kā, bet arī, nu, ja ir darbs, kas ir saistīts arī ar
par pretējo dzīvumu, nu tāda ir darba, ne, ka tev jāpaliek divatā ar to pretējo dzīvumu, tad bija arī, man liekas, kaut kā, ka tu piedomāji, ka arī tu piesāki piedomāt pie tā laika, lai tu nepaliec ar ilgstoši ar kādu sievietu uz dziļām aizlūkšanām, aiz aizslēgtām durvīm, un tur nu veidojās nākamnedēļ atkal tāda dziļā aizlūkšana, vai ne? Un tad vēl, un tad beigās ir jau tāda, jo arī patiesībā viss tā garīgā vida ir ļoti dziļi tuva, vai ne? Un tad visu laiku ir jāsargā tā kaut kāda laulība, un tad vienā brīdī, man liekas, tas man arī, nu, iznāca ārā, man liekas, tev teica, zini, pa daudz ir, kāpēc tu, es saprotu, ka viņa ir ļoti garīga sieviete, bet halau, nu, tiešām visu laiku ir kaut kādas aizlūkšanas, tur jums jāaug viena otra. Jā, tāds garīgs ceļojums, un likās, ka tu tur var kopā iet un iet. Jā, un kopīgs dāvans un kalpos un tā, bet jā. Vienkārši sieva sāk sajust, ka nu, arī tas ir kaut kāds, nu, ka tas arī nav vienkārši veselīga laulība, kāpēc jūtos laik slikt par to, vai ne? Un, tās robežas novilkt, un tad tur jāsāk tās robežas tad novilkt. Vienreiz es to arī skatos tieši kā uz tādu nu, veselīgās robežās, jā, tā ir tā jā. Kā mašīnai signalizācija. Ja viņi sāk aurot, tad, kad kaķis noskrien garām, tad kaut kas nav riktīgi, bet nu, tad, kad kāds viņu mēģina aizdzīt tev, nu, tad vajadzētu, ka viņi sāk bet arī es domāju, nu, ka vien... Nē, nu, mums jau bija tas veselīgā agresivitātes redzēja, ka man sieviņa iet uz restorānu ar citu. Un... Nu, es tam vīram, tam cilvēkam teicu, jā, nu, jā, jā, nu, un tad es viņam teicu, nu, ja tas tā turpināsies, tad var garīgi risināt, var fiziski un visādi, ne? Es kā mācītājs, es sapratu, ka, nu, tur ir kaut kāda robeža, kad kaut kas būs kā jānosprauž, nesaprot citādi, tad var, nu, mēs tikām galā ar tādu runāšanu. Cilvēki, ar kuriem sanāca ieiet šajās dziļākās emocionālās sarunās, ja kuras izraisīja šo veselīgo greizsirdību, viņi bija jums raksturos, ja tā panalizē, līdzīgi, pretstati, ja jūs tā padomājat? Es, laikam, es sapratu to, ka tas, laikam, tas brīdis ir, ka tev tu sajūti kādu, kas līdzīgāks nekā tev ar to vīru. Jo, bet tas tikai tas maldinošais, jo mēs ar vīru esam ļoti pretēji un tikai gadiem ejot mēs varam saprast, ka tas ir ritīgi Dieva plāns, nu kāpēc mēs esam tik dažādi, jo tikai tajā, kad mēs esam dažādi kopā, tad nu tu vienkārši saproti, nu jā, man tu biji vienkārši vajadzīgs, jo citādi būtu, nu pilnīgs tur lidot mākoņos Raimonds, piemēram, viņš ir tāds ļoti, nu vizionārs vai ap augšu, es esmu pie zemes lietām, vai ne? Viņš sazemē. Un tad vienkārši, ja viņš tur plivinātos ar vēl kādu kas ir vizionāri, nu vienkārši viņi reāli plivinātos. Tur laulības dzīve, tur viņi plivinātos. Tur, kad ienāk tev bērni vai ģimene, sākās visādi tādi reāli zemes lietas, ka tev tur, nu, paldies Dievam, ka vismaz viens no mums tad, nu, sāk vismaz kaut ko sasaitēt. Nu, viņi savukārt mani piezemē, un es varu bišu pacelt. Jā. Bet es tiešām to, kā es teicu, tā rītīgi novērtēju pēc tiem 11 gadiem. Nu, pirms tam tev tais krīzēs, tad tas gribēju ir tas moments, kur vieglāk varētu aiziet tur teiksim, man dvēselis, kur būtu kādu tur labāk sapratīs, vai viņi tur tajā garīgajā, kā es teicu, ceļojumā tur ir līdzās un tā tā. Un tur ir tā bīstamība, ja tā bīstamība, kur ja sieva to nepasaka, ja es to pats neievēroju vai negribu ievērot. Jā, kareiz jau, tu jau to redzi, bet tu negribi ievērot. Nu, tu tā kā, jā. Es nevēltu šo jautājumu uzdod, jo tas ir tāds slasts, ko es esmu novērojis, kurā es varu jūs apsveikt, jo jūs neviens ne otrs neesat iekrituši, jums ir bijusi laba sadarbība. Tieši tas moments, ka nu, tieši tā mēs apprecamies jau ar saviem diezgan lielā mērā pretstatiem. Mm-hmm. Un tad, vai mēs iemācāmies forši sadzīvot, kā tie pretstati jau viens otru celt, vai sākam čakarēt, ja, un tad paiet tie 15 gadi, un nākamie 4 vairs nemaz nav tik baudāmi, un visas tās mūsu atšķirības sāk kretinēt tik tālu, ka tieši tā vajag tikai atnākt kādam, kurš vai kādai, kura vairāk atbilst manām tā brīža sajūtām un tām vajadzībām, kuras es esmu tā nogaidījies, nu, kad jā, te ir, un ļaujamies sajūtām. Te es dzirdu tāds ļoti netipisks stāsts arī, ka jā, jūs neļāvaties sajūtām sajūtu laikmetā. Maliči. Jā, bet tas ir, es domāju, mums būs, nu, katrai laulībai tas ir, nu, šobrīd, man liekas, ir vienkārši. Tev nav padomu, ko iedot, tāpēc, kad cilvēks, viņam liekas, ka viņam ir tiesības tām sajūtām. Un, nu, kā, tās taču ir manas sajūtas. Es gribu justies tur labi, es gribu
tur ļauties, vai nezinu, būt tur brīva attiecībās, es tur gribu, vai kaut, vai, nu visā, viss, ko tu var šodien satvērt, man liekas, viss ir tik ļoti saistīts ar to, bet, bet ja tur nebūs priekšā, ka tev vispār dziļumā nav sajūta, ka laulība ir izvēle, vai laulība ir nu, pāri sajūtām, nu, tad, tad tev nav ko likt priekšā tam cilvēkam, viņš vienkārši, nu, viņš no vienām attiecībām ļausies sajūtām otrās, un tur atkal jau pienāk brīdis, kad ir, nu, atkal pienākt nākamais, un tā mēs redzam, un tas ir ļoti sāpīgi, un mēs to esam redzējuši arī pie tiem, ar kuriem mēs esam kopā uzsākuši laulības, mūsu tur ir, ir ļoti dažādas stāsti, ir kādi, kas jau ir trešajās šajās sajūtās, vai ne, un tur apakšā ir arī bērni, un, un, un tu to redzi, bet tu neko nevar izdarīt, tas ir tas, ir tas viņu ceļojums, un viņi visu laiku izdara to, nu, izvēli. Un vai nav tā, ka tāda būtiska atšķirība arī, kas ir palīdzējusi jums, nu, es noteikti varu teikt par mums, ka tā ir, tas ir palīdzējis, atšķirības starp attiecībām un laulību. Jā, ka laulībā ir attiecības, bet vienkārši attiecības un laulība, tās ir divas diezgan dažādas lietas ar būtisko starpību, ka laulībā ir tas solījums, kur minēja arī Ķāga un, un, un Zanda. Tas arī kaut kur notur nu, tādā riktīgā drošības zonā vai uz tādas drošās salas. Pie altāra dotais solījums, kā minēja, sazemē un ļauj ar ļoti drošu sirdi iet tālāk. Jā, es sāku, ja pirmajos gados varbūt mēs likās, kad varbūt jākrāmē čemodāni jābrauc vai, vai nu, kaut kādu, tu pieļāvi kaut kādu tādu domu, jo tev ir nu, tik daudz tas vai tu mačs vai ne, ka tu negrib, to, negrib tajā brīdī tu paturēties tur. Bet tas lēns nekvienā reizē tur kaut kur aizgājis uz citurienu vai domāt vai nu kaut kā tā. Par ko es esmu ļoti pateicīgs. Mums jā, ir nu, visādi gājis, un man ir karstākas emocijas, un vāze ir lidojis, un vēl viss kaut kas ir bijis. Tavā virzienā lidojis? Nē, es esmu metis. Bet ne tā kā viņas, bet vienkārši ka tā tā škroba un sāp, ja izauga līdz, līdz griestiem. Jā, tad, līdz vāzai. Līdz vāzai. Bet tas ir, teiksim, vairāk tās mūsu, tas, tas egoisms tad laužās tur. Jā. Un tas jautājums, vai, vai, vai to egoismu tu gribi laust, vai, vai, tomēr, vai tomēr tu tā kā vadies sajūtām un tad ej tālāk. Bet mēs, laikam, mēs, nu, mēs zinām, ka šobrīd ir tik forši, kad izaug bērni, šobrīd ir vecākam dēlam jau būs drīz 18, meitai 10, un, un ir, ir nav viegli, ir grūti, bet tu redzi ka to, kad ir forši arī, kad viņi izaug, jo tad tev ir... Un ir forši, ka tev ir sajūta, ka tev gribas to vīru būt kopā. Un kad mēs esam nomainījuši arī kaut kādā mirklī to fokusu, tikai mēs daudz dodam saviem bērniem, bet mēs tā kā, nu, hei, hei, tas pa daudz, vai ne? Mēs gribam arī, nu, ar tētis, ar mammu pabūt bišķiņu, vai ne? Nu, jūs tiksiet galā tur divatā, vai, vai mēs varam aizbraukt, vai nepazaudēt to, jo citādi ir sajūta, ka varbūt bērni tūlīt vairs nebūs, un tad mēs tagad skatīsimies, sēdēsim divāniņā un... Lūk, jā. Jā, vai ne? A tagad, man liekas, nu, ir viss kaut kas foršs sākās. Nu. Bet tas ir tas, ko mēs esam pamanījuši par jums arī tāds, jūs, jūs pazīstot, ka pēdējo, īpaši pēdējos gados, ka jūs atrodat, jūs pamanāties atrast vienreiz, divreiz, vien pārsēdus gadā šos te kaut kur doties abiem diviem un pavadīt laiku kopā. Un, un, un man no tā ir izaugt tāds novēlojums mums, jums, skatītājiem, par to, ka ja krāmējam čemodāns, tad ne, lai ietu projām viens no otru, bet lai dotos kopīgi, vienalga uz viesmājiņu vai uz kādā ceļojumā, bet, bet krāmējam čemodāns tikai tāpēc, lai laiku pavadītu kopā. Un Anda un Raimond, paldies jums! Paldies par, par šo stāstu, paldies par šo sarunu, par to, ka jūs tik atklāti arī dalījāties liecībā savā stāstā. Paldies jums. Paldies jums. Jā, ļoti vērtīgi, vērtīgi saruna, ārkārtīgi vērtīgas atziņas. Un paldies jums par atklātību, lai tā mums visiem palīdz. Es ticu, ka katrs no tā paņems kaut ko savu. Es tikšanos citreiz.